Re! Viss ēters ir te! Vēl nesen, lai pie daudzdzīvokļu mājām ierīkotu pacēlāju vai uzbrauktuvi, kas atvieglo pārvietošanos cilvēkiem ar kustību traucējumiem, tas bija jāsaskaņo ar kaimiņiem. Tagad šī prasība ir atcelta, taču ierīkot šos vides pieejamības rīkus tik un tā ir sarežģīti un dārgi. Sēdēt mājās vai cerēt uz ziedotāju atbalstu. Dažkārt cilvēkiem palīdzīgu roku sniedz pašvaldības, taču reti kura pilnībā apmaksā pacēlāju vai uzbrauktuves izbūvi. Turpinot labdarības maratonu, dod 5 sižetu sēriju mūžīgā mājasēde. Šodien kolēģi no Latvijas radio Paula Dēvica skaidro iespējas vides pieejamības uzlabošanā. Šī ir Rūjku ģimene – māma Oksana, tētis Aldis un meita Diāna. Diānai ir bērnu cerebrālā trieka, un viņa pati pārvietoties nespēja. Ikdiena mums jāiet ar Diānu uz visādām nodarbībām, pie ārstiem. Un, diemžēl, mūsu kapņutelpa nav ne lifts, nekā, un mēs dzīvojam otrā stāvā. Un mums tas bērns jānes uz rokam lejā un arī augšā līdz mašīnai. Un viņa jau ir smaga, Diānai 8 gadi jau ir, un svars jau 27 kg. Pirms pāris mēnešiem ģimene sāka interesēties par pacēlāja izbūvi kāpņu telpā. Tas ikdienu krietni atvieglotu, taču vienlaikus ir ļoti dārgs. Kopējās projekta un izbūves izmaksas ir 17 000 eiro. Ģimene lūdza palīdzību Siguldas pašvaldībā, taču līdz pat intervijas dienai nezināja, vai un kādu palīdzību varēs saņemt. Šobrīd ir jaunie saistošie noteikumi, kuri stāsies spēkā 1. Janvāri, kurā jau mēs jau konkrēti noteicām konkrēti mēķa grupai, tad pirmās un otrās invaliditātes cilvēkiem, kuriem kustību traucējumiem, un arī konkrētu summu 5000 eiro pa vienu stāvu, kuru var pretendēt, tā kā jau plānojot šīs izmaksas. Tātad Rūjku ģimene no pašvaldības saņems 10 000 eiro, jo dzīvo otrajā stāvā. Atlikušo summu cer savākt caur ziedojumiem. Tā kā šis atbalsts ir uz pašvaldību iniciatīvas, tas ir ļoti atšķirīgs. Piemēram, ir vietvaras, kas naudu pacēlājiem nedod vispār. Tāpēc cilvēki spiesti tos pirkt par saviem līdzekļiem. Tas var izmaksāt pat 10 000 eiro. Vienlaikus ir pašvaldības, kuras savus iedzīvotājus atbalsta pat ar 15 000 eiro, piemēram, Liepāja. Tomēr arī Liepājā ir savi noteikumi. Atbalsta saņēmējiem obligāti jādzīvo pirmajā stāvā, un gada laikā pašvaldība var palīdzēt aptuveni 2 cilvēkiem. Taču Rīgā atbalsts ir 5950 eiro, un tāpat kā visur citur, to var saņemt tikai vienu reizi. Lielākā daļa pašvaldības piešķir tikai pusi no vajadzīgā finansējuma. Un tā iemesla dēļ ļoti daudz cilvēki, kuri pārvietojas ratiņkrēslos, nespēja ne iekļūt, ne izkļūt no saviem mājokļiem, jo izmaksas, kuras pašiem no saviem privātiem līdzekļiem sasniedz 5-6 000 eiro. Tikmēr Labklājības ministrijā par to, vai un cik lielu palīdzību ļaudīm ratiņkrēslos sniedz vietvarās, nav nejausmas. Tomēr drīzumā informācija būšot, jo ministrija ir iecerējusi atvēlēt Eiropas atveseļošanās fonda naudu vides pielāgošanai. Projektu sāks īstenot nākamgad. Plānots, ka palīdzību varēs saņemt 259 personas, katrs saņems pa 12 000 eiro. Tā kā līdzekļi ir ierobežoti, atbalstu saņemšot vien nodarbinātie. Tātad nestrādājošiem cilvēkiem ar invaliditāti šī problēma nebūs atrisināta. Paula Dēvica, Oto Ailts, speciāli Latvijas televīzijai.